Kas spēles beigās ar Miķelu Rēdliku tur notika un cik svarīgi bija nepaļauties provokācijām šajā mačā? Tas ir play-offs un tādas lietas notiek. Nu, jābūt gatavam. Vienmēr jābūt gatavam šajā spēlē, lai kāds būtu rezultāts. Trešajā periodā pašaizliedzīgi meties ripas ceļā, savainojies, pēc tam vēl gāja laukumā. Kas notika tajā epizodē un cik smags ir tas savainojums? Atkal atkārtošos, tas ir play-offs, jāņem ripas uz sevim. Nu, neveiksmīgi trāpīja noterp, bet viskārtībā. Uz nākamo maču būs gatavs? Jā, mums ir tagad viena brīvdiena. Paskatīsimies video, izanalizēsim un mēs ejam uz katru spēli. Jā, šajā spēlē tu guvi trešos vārdus, panācis 3-0 otrā perioda ievadā. Skaistākie vārdi tavā karjerā, paraksturo to epizodu. Labi Novikovs atrada, sanāca. Kā es teicu, galvenais komandas sniegums. Kas ir galvenais jums šajā brīvdienā un kā jāsagatavojas, kā jāspēlē nākamajā spēlē? Tas, lai paliek treneru ziņā, mēs vienkārši gatavosimies uz nākamo spēli. Esat gatavi četrām uzvarām? Mēs ejam spēli pa spēlē. Lai izdodas, paldies! Okay.